Sprādzieni notikuši blīvi apdzīvotā Beirūtas rajonā. Acu liecinieku attēlos redzams sagrauti nami un glābējdarbs. Ātrās palīdzības no notikuma vietas aizveda ievainotos. Libānas veselības ministrija ziņo, ka nogalināti 9 cilvēki, bet vairāki 10 ir ievainoti. Šī ir trešā reize gada laikā, kad Izraels uzbrukums skar tieši Libānas galvaspilsētu. Vēl jūlijā Beirūtā tika nogalināts kaujinieku grupējuma Hezbollah komandieris Fuads Šukrs, bet janvārī grupējuma politiskā biroja vadītāja vietnieks Saleks al-Aruri. Un šoreiz Izraels mēķis ir bijis Hezbollah operāciju komandieris Ibrahims Akils, kurš esot nogalināts līdz ar vairākiem citiem augsta ranga grupējuma pārstāvjiem. Triecienis noticis brīdī, kad viņiem bijusi sapulce. Akils esot darbojies Hezbollah augstākajā militārajā struktūrā džihāda padomē, un ASV viņu meklē jau gadiem. Pagaidām nav zināms, vai un kāda varētu būt Hezbollah atbilde. Vēl šorīt grupējums, kurš atbalsta ar Izraelai naidīgo Hamas, no Libānas puses uz Izraelu raidīja 10 raķešu. Tas ir konflikts, kas briest ar vien lielāks un var izvērsties intensīvā karā brīdina gan eksperti, gan organizācijas. Mēs turpinām mudināt puses atgriezties pie karadarbības pārtraukšanas. Ir svarīgi, lai arī dalību valstis palīdzētu izbeigt šo konfliktu. ANO drošības padome nolēmusi sasaukt ārkārtas sēdi. Ines Drazdiņa, Latvijas televīzijā.